Kā vienmēr spēlējām Minhausena precības, tad tagad mēs gatavojam Vindzorietes, tā mēs jautrās Vindzorietes Šekspīrā, tā mēs piedalīsimies reģionu skatē. Tā un strādājam atkal ar ļoti skaistu priedes lugu, vai mēs viņu pazīsim. Tā nav gandrīz iestudēta Latvijā, tas man liekas tāds būs nopietnas pirmie studējums. Nu, un tad vēl tādi klusi plāni, mēs gribētu vienu Māras vīras darbu uztaisīt Lazdu krogs. Nu, tādi plāni konkrēti man. Nu, tad Arvīds Matisons taisa divu kungu kalpu galdonī. Nu, tāda mums tā sezona nākamā. Izrādes sprīdīts. Jā, izrādes es viņu veltīju Jelgavas bērniem, tā es saku. Tā man ir ārkārtīgi mīļa izrāde, mēs viņu ļoti, ļoti precīzi, viņa bija brigaderes jubileja veltīta. Mēs viņu ārkārtīgi precīzi izveidojām un mums tā, nu, kas jāsaka tā, ko es, mūsu teātris izdarīju, ko parasti neviens nedara, mums visi vēji ir dzīvi, dejo un katrs tiek arī parādīts, nav tikai viņu balss. Tas tā mums bija no, nu, teiksim, no jauna, tad mums arī tumsa parādās. Personificēta un tādas lietas, bet pārējais viss ir precīzi vārds lapusē brigaderes materiāls un tieši tā kā brigaderi uzrakstīja. Man gribējās, lai bērni redz īstu brigaderi, nevis šodien tur dažādā veidā traktētu vai pārtaisītu. Mēs gribējām atdot tautai bērniem šī gadījumā, tā kā brigadere ir rakstījusi sprīdīti. Visi kalsa mišķi, piedītas vairs nav saucas, kā bangās duļ, vējamāk, nāc atpakaļ, kā tu drīz nenāci, es tavu dodu sagāzīšu, Iegaumē labi, cik ilgi svilpītas vilps, tik ilgi visiem būs jādanco. Laid viņus mierā! O, kas tas par krungūnam pa kājām matājas? Liela lieta! Tev jau tās ogles pavisam augstas! Nā! Kā bija? Kā? Sūrs gan, redzēju, māt! Nepīkstēt, nepīkstēju! Bet nu gan tu man papīkstēsi! Cik tu man tās putras izstrēvi? Tur, no tām samazgām, vienu karu. Tik es tev asins notecināšu. Ievurpšu tā kā bērzā, lai tek suliņā. Domā man bairis, lai nu paliek sprīdīt. Galvenais ir matikā teikt, pats labākai. Tas nav vēlns, tas ir nelabais. Vienkārši nelabais. Un es esmu dažādas versijas redzējis, kā viņa taisa. Man liekas, viņš ir tāds, ja tā ir pasaka, viņam ir jābūt tādam, viņš ir abižots, viņš ir savā dzīvē abižots ļoti stipri. Un, nu, tieši tā. Un tāpēc viņš ir tāds riebīgs, gribas viņam kādam iegriezt, gribas kaut ko tādu izdarīt. Tas, ka viņam tāds interesants tērps, ka Valentīna izdomāja tādu interesantu tērpu, ierobežoja kustībā, kādas ir tās kustības, kāds viņš ir, nu, ja viņam ir tas tērps tāds pieguļošs, tāds seksīs, tad viņam viņš kaut kā ir jāpasvītro. Bēdu sagrausts karalis, faktiski, un es esmu karalis ar tādu kā smagu nastu. Es cenšos tajā lomā būt meitas aiziet bojā, un trešajai ir iespēja, ja, nu, sagaidīt tādu pašu likteni. Tajā brīdī es spēlēju viņu ļoti, ļoti, es cenšos būt ļoti reāls attiecībā pret to situāciju. Protams, es tajā brīdī izmantoju asociatīvu domāšanu, teiksim, pats ar kaut kādu savu pieredzi, ja, bet, nu, es mēģinu būt reāls, ja, kad, nu, tam cilvēkam faktiski ir ļoti, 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 nu, liels pārdzīvojums tajā brīdī. Nu. Un spīdīši varētu mācīties noteikti to apņēmību, iet un pat īstenībā to naivumu iet tālāk un meklēt kaut ko.
ko dzīvē bieži vien loģisko prātu cilvēks nemaz tā, nu, nemācās. Viņš saprot, tā tur jau nav vērts cīnīties, bet spīdīts iet un cīnās. Naivi noticis un pat izdodās, nu, varbūt arī dzīvē mums vajadzētu kādreiz no tā mācīties, ka vajag iet un darīt, un tad jau varbūt arī paveiksies. Spīdīts saprot to vietu, kad ir labākās mājās, un es tagad domāju, kā tas ir mūsdienās cilvēkiem, kad viņi kaut kur aizbrauc, un kā viņi, kāds ir tas brīdis, kad viņi saprot, kā ir būt mājās. Kad trūks, un tas tā ļoti smeldzīgi, un man liekas, ka ļoti nu, sāpīga vieta, bet nu, beigās jau šeit labi beidzās. Vai labi beidzās tiem cilvēkiem, kas aizbrauc, es nezinu. Kopā taisījām Daci, ar Daci Vilni viņu. Uztaisījām ļoti ātrāli tembā uz to Alunāna jubileju, jo tad bija nolēmts rādīt jaunāko dramaturģiju. Ko profesionāli teātri neņem tā, kas tur jauni autori uzrakstījuši. Un šī autori ir Vigita Pumpure, skolotāja, viņa strādā Vilcē. Un viņa uzrakstīs šo te kaimiņu būšanu kā farsiņu. Manuprāt, izdevies viņš ir, tāpēc, ka visi farsa likumības ir ievērotas. Manā sapratnē ļoti labi ievērotas tās ir. Nu, un viņš strādājās labi. Tie jāpiestrādā, jāiztur tas farsa. Ritms un viss, kas tur ir vajadzīgs, tā kā, es domāju, mēs to izdarījām. Nu, saki, ko gribi, bet dēlu viņa labu izaudzinājusi. Apkārt nevandās, savu mēriņu arī ierau tikai pa retām. Inteliģents. Kur tad viņam tā inteliģence? Nu, avīzi, lai taču lasa. Tu neko nelasi. Ciet pauris. Man jau nav smadzeņu. Kopš agras bērnības ar mušu pletni izklapētas. Par maz dauziju, tāpēc tāds lamzaks esi iznācis. Es tā skatos, tu te dažus sludinājumus esi apvilcis. Vai, to jau mērīte. Maz bērnus gribot. Tu pasaulī, kur te nuvais maz bērnus? Kas tad tu domā, ka man vairs nevar? Es vairs nevaru. Nē, es jau neko. Par tevi jau es neko. Jūs taču zināt to pasaku? Par sarkanu galvīti. Ei, būšu vilks. Prasiet. Prasiet. Cik ir pulkstenis? Tu ne jau to. Prasiet. Kā teic? Nē, es nevarēšu. Nē, es nevarēšu. Varēsiet, varēsiet. Pieveriet acis, iejūtieties. Ar kuģiešu striktu, kad tāds ne bija? Ah, kunga māte. Ar kuģiešu striktu. Tāds maz arī ir. Tu ar tā skaties uz tiem plikiem vīriešiem. Nīga, kā ka man patīk tā pārzināt. Ne, teiksim tā, nu tā smalki sakot, man patīk pārvaldīt situāciju. Pārzināt, kas notiek kaimiņu istabā. Savukārt kaimiņu istabai patīk novērot, kas manā istabā notiek. Ar vārdu sakot, mēs tā, mēs pat nekaujamies. Nē, bet mēs viens otru, mēs zinām, ko no rīta mēs esam brokstī sēdušas un tā tālāk un tā tālāk. Bet viņš tev manā istabā tad dzīvo. Nu, caur to tev tomēr taču tās atslēgas caurums izsvarīgs. Nu, tā mēs vienu otru caur atslēgas caurumu tā kā afaktējam. Uma ir skaista pidelīga. Var izdauzīties. Nu, tāds smejams dumģu gabalīņš. Ar pārpratumiem un visādām lietām, ar gribēšanu, negribēšanu, precēšanos. Tādām lietām. Kas jūs tur esiet? Es esmu Voldemārs Sirsniņš, vecpuisis. Sirsni Voldemārs? Galīgi ne, bet nu gribās. Fliks Pauris jau tā teikt, bet nu. Uz tā meitenē, vairāk uz kaimiņieni jau velk, tomēr kopā tur īvēs. Un tā. Memmīte stingra, bet nu, tomēr vīrieša cilvēks. Iedzer, meita, pēc šitiem plikiem vārdiem, mēli, nē, dvēs, kas ir muti jāizskalo no grēka. Aši, kuram nebūs līdzēs, vajadzēja riktīgu šnau. Es esmu 35 gadi un tā kā partneri ļoti daudz bija tāds Guntis Viliņus, pēc tam bija Raivis Altrofs, un tagad jau viņi ir projām no teātra. Kārtīgu, vecpuišu ballīs, ko? Nu? Ko es? Nu, paklausies, vai, un tu esi zvērs? Nu, ko tik ilgi? Sildītai kuļķenē!
Zē un es tev savu kortelīti. Klausies, bet ir jau vecpuišu palīti. Nu, tad jau vajag meitenes. Meitenes nebūtu slikti, bet... A kas tu būs, bet darīt, jau bič darīt. Es tevi vēlu, mās ir. Un tu alus tie plikie vīriešiem skatījies? Tikai caur puķēm. Uz to jau tā vīrieši nemaz nevarēja paskrīties. Iekšā viss sagriezās otrādi. Tie jau vairs nebija nekādi taureņi vēdrā, bet gan kaut kas lielāks. Tā arī ģērbās mūs, nu tā, pliko. Nē, tas bija tā smalki. Zeķis kājās jau palika, un zeķis kājās arī. Runā mēs gramatiskās zīmes nevienmēr ievērojam. Reizēm tur ir rakstīts jautāšanas zīme, bet mēs runājam, kā nav jautāšanas zīme. Un tāpēc, ja ir punkts, tad tomēr mēs tur apstājamies ievēlkam elpas. Un ko es viņam atbildēju, to arī zini? Kā tad? Kā tu to zini? Tādēļ, ka tad rindēns priekš tevis ir par, priekš tevis par prastu. Par prastu? Par prastu? Kā tad par prastu gan? Vai zini, Mērķiņ, kā tu es gaidu? Barons ar stīkla kariet un četriem zirkiem. Bijusi viena izrāde bijusi Ziemassvētkos. Patika. Pilna zāla cilvēku vienkārši. Tu biji kādā loma? Jā, es biju Rūķītis Tikšķītis, atbildēju par laiku. Pirmajā lomā man likās diezgan labi sanāca. Vārds nesajauc. Notāloju godu. Priekš pirmās reizes mēs. Protams, man vēl ir jāmācās žesti visādi, ar rokām darboties un ar ķermeni, bet un izrunu vēl, protams, jā. Mēs taisam etīdes, kas ir diezgan noderīgi, jo tu iejūties visādi, nu, lomā, tu ātri iemācies un tu zini, kā improvizēt, nu, tu mācies improvizēt lielākoties, un tas palīdz tiešām pie lūgas, ka tu arī viņu tā kā rādi visiem pārējiem. Tā, tas ir interesanti. Tev izdodas? Nu, varbūt. Man patīk lūgas veidot, man ļoti patīk teātris, man tiešām patīk. Tas ir, man teikt, tas ir interesanti, izglītojoši, un pēc tam arī ir vieglāk uzstāties kaut kādas auditorijas priekšā, kas tiešām noder. Nu, es domāju, ka es pabeigšu studiju kā tādu un tālāk skatīšos, ko darīt, jo pat ja es neeju tālāk kā aktrise, tad tas tik un tā man ļoti palīdz dzīvē, kaut vai izpausties, runāt. Tā trupa ir tāda talantīga, gan jaunie mums, nu, ir īpaši jārunā par tiem jaunajiem. Viņi jau tādi ļoti talantīgi nāk un strādā un sasniedz labas izrādes un lomas nostrādā. Un galvenais jau redzi viņi, ko es gribu teikt, ka viņi visi taču pa dienu kaut kur strādā. Un tomēr viņi atrod spēku un laiku un nāk tais vakaros un strādā. Un ar ļoti labiem rezultātiem, ka es kā saku, mums nav kauns pa mūsu teātri nemaz un pa mūsu aktieriem. Skatītājs jau nāk, ka tu ar savu spēli, ar savu enerģiju, ar savu gribu, tu viņā radi kaut kādus pozitīvus impulsus. Un kā es vienmēr esmu teicis, teātrim vajag pacelt cilvēka garu, lai viņš ir priecīgs, lai viņš ir veselīgs un lai viņš ir pozitīvi domājoši uzlādēts.